Paldies, Anita, par uzaicinājumu. Nu, jau mēnesī pirms šiem notikumiem Anita uzaicināja mani padalīties ar to, ko es daru Latvijas laikmetīgās mākslas centrā. Un jā, paldies Dievam, sagatavoju šo prezentāciju pirms sākās šausminošie notikumi Ukrainā. Un šīs divas dienas pagājušas tiešām briesmīgās sajūtās, un es mēģināju arī saprast, kā vispār turpināt šajos apstākļos strādāt un kā to darīt tā, lai no tā būtu kāda jēga. Un es tāpēc esmu tiešām pateicīga par to, ka es strādāju Latvijas laikmetīgās mākslas centrā, kas ir organizācija, ar kuru man tieši personiskā līmenī sakrīt vērtību sistēma, un ka tā ir organizācija, ar kuru mēs tiešām esam atveduši brīnišķīgus māksliniekus no visas pasaules uz Latviju un devuši iespēju Latvijai iepazīties ar to mākslu, kas ir radīta mūsdienās, un bieži vien tie ir darbi, kas izraisa sašutumu, bieži vien tie ir darbi, kurus mēs negribam uztvert, kurus mēs negribam redzēt, kuri mums runā par tādām tēmām, par kurām mēs negribam domāt, un līdzīgi arī ir bijis, man liekas, ar šo Ukrainas situāciju, ka mēs jau daudzus gadus esam, tas viss ir noticis, mēs vienkārši esam bijuši situācijā, kur mēs neesam gribējuši varbūt par to domāt tik ļoti, neesam arī noticējuši tam līdz galam. Nu, lūk, un jā, es esmu priecīga par to, ka es varu arī ar šo mediātoru programmu, kuru mēs esam ieviesuši Latvijā un mākslas centra izstādēs, ka mēs kaut kādā ziņā arī esam darbojušies pie tā, lai cilvēkiem šīs tēmas, kas ir mūsdienu sabiedrībai aktuāls, lai tās tiešām nonākt pie cilvēkiem, un pateicoties mūsu brīnišķīgajiem mediatoriem, kurus ir iespējas satikt mūsu izstādēs, jā, mēs varam paplašināt mūsu redzesloku, mēs varam paplašināt to, kā mēs skatāmies uz mūsu pasauli un palīdzēt to arī saprast caur mākslas darbiem. Un tāpēc es arī šovakar esmu ieaicinājis man palīgā trīs manas brīnišķīgas mediatoras, lai gan kopā mūsu komanda ir ap 30 cilvēkiem, kas ir mainīga komanda, jo šī programma, nu, tāpat kā mākslas centrs un mūsu izstādes, nu, tas nav tāds varbūt, mēs neesam muzejs, pirmkārt jāsaka, tā, mūsu izstādes, dažreiz mums ir gadi, kad mums varbūt ir viena izstāde vai divas izstādes gadā Latvijā, dažreiz mēs vairākas izstādes, tā kā šogad rīkojam ārzemēs, šogad esam Venēcijā, Viļņā un Malmē, un jā, un tā ir tāda neparasta situācija arī strādāt tādā startautiskā kontekstā, bet, protams, mākslas mediātori vispirmām kārtām ir tieši priekš Latvijas skatītāji, ir sarunu biedri izstādēs, par kuriem es tad arī vairāk izstāstīšu, un pēc tam, kad es pastāstīšu par to, ko es daru mākslas centrā, tad došu vārdu arī mūsu mediātoriem, mēģināsim arī saprast praktiski, kas tā mākslas mediācija ir. Nu, lūk, tā kā varbūt īsumā ieskicēšu, kas esmu es, kā jau Anita teica, esmu mākslas zinātniece, bet es patiesībā sevi tā varbūt nesauktu, jo man izglītība ir mākslas zinātne, esmu mācījusies tikai divus gadus maģistrantūrā, kad pētīju divus latviešu māksliniekus, Kārdiju Lediņu un Juri Boiko, izpētes rezultātā arī tapa. Gan brīnišķīga grāmata, gan izstādes, gan tāda akciju, vesela akciju kopa 2015. gadā, kas saucās Hardija Lediņa gads. Un rekord parādīšu arī grāmatu, manu bērniņu, ko var arī nopirkt Latvijas laikmetīgās mākslas centrā, ko es esmu ļoti priecīga par šiem māksliniekiem un
avangarda mākslas izpausmēm Latvijas mākslā 80. un 90. gados var uzzināt no šīs grāmatas. Nu, lūk, un patiešām man pašai personīgi vienmēr ir bijis svarīgi būt mākslas procesos, kas notiek šobrīd, tāpēc arī mana vieta ir Latvijas laikmetīgās mākslas centrs, kur īstenībā strādāju būtībā kopš pie dažādiem projektiem, kopš es pabeidzu augstskolu, nu jau tā kā esmu jau šajā jomā, laikmetīgās mākslas jomā aptuveni 15 gadus, un pēdējie gadi ir bijuši vairāk saistīti ar to, kā mēs domājam savās izstādēs par izglītības procesiem, gan ar bērniem un jauniešiem strādājot, gan ar skolām, gan ar visiem apmeklētājiem arī plašāk un mākslas mediatoriem. Un varbūt tiem, kas nezin, jā, Latvijas laikmetīgās mākslas centrs jau ir ar diezgan senām saknēm, jau pēc neatkarības atjaunošanas, tur bija dažādi vēsturiski procesi ar Sorosa fondu Latvijā, mūsu saknes saistītas ar to, un kopš 93. Gada arī mēs esam veidojušies un ar Latvijas laikmetīgās mākslas centru jūs 2000. Gadu sākumā, tā kā 20 gada, nu pat arī bija pandēmijai sākoties. Un jā, ar ko varbūt esam zināmāki, mēģinam būt pamanāmi Latvijas mākslas telpā, kur nu tas ir iespējams, par cik mums nav laikmetīgās mākslas muzeja, tad ļoti bieži sadarbojamies ar Latvijas Nacionālo mākslas muzeju, kur esam īstenojuši vairākas lielas izstādes. Un tāpat arī mēs esam vairāk kārt rīkojuši Latvijas dalību Venecijas mākslas dienālē, pārstāvot kādu no māksliniekiem. 17. Gadā tā bija Katrīna Neiburga un Andris Eglītis, un šogad tas būs mākslinieču duets Skuja Brāden. Tā kā kolēģis strādā dienu un nakti šobrīd, jo aprīlī ir plānots atklāt Latvijas paviljonu Venecijā. Tālāk runājot jā, par laikmetīgās mākslas centru, mēs arī esam vienīgie, kuriem ir Latvijas laikmetīgās mākslas arhīvs uz vietas Alberta ielā, kur atrodas mūsu birojs. To var arī ik viens interesants nākt un apmeklēt. Un savā ziņā arī mans darbs mākslas centrā sākās tieši arhīvā, bibliotēkā, jo tajā atrodas arī ģimenes nodotais Hārdija Lediņa arhīvs, ko esmu pētījusi. Nu, lūk, un kopš 13. Gadā mērtiecīgi strādājam arī ar bērniem un jauniešiem, un arī sapratām, ka, un arī sekojot līdzi pasaulē tendencēm, kā laikmetīgā māksla vispār var sasniegt to savu skatītāju, nolēmām ieviest mākslas mediātoru programmu 2017. Gadā. Jā, un tas sakrīt arī ar vēl vienu no mūsu vērtībām, ka Latvijas laikmetīgās mākslas centrā mēs vienmēr cenšamies, lai mākslas darbi redzamie būtu ar paskaidrojumiem, lai tas nebūtu tikai tā, ka mēs izliekam darbu, un tad skatītājs var pats klupdams, krizdams mēģināt atrast ceļu uz šo darbu un to saprast. Un tādēļ vienmēr mēs nodarbojamies arī ar šo izglītojošo, paskaidrojošo darbu. Tālāk te jūs redzat mūsu mīļos mākslas mediātors, te gan nav visi redzami, bet tā ir izstāde, kas mums bija pēdējā tāda lielā izstāde, izstāžu zālē Arsenāls, kas nu pat arī pēc šīs izstādes tika slēgta rekonstrukcijai. Tā bija īpaša izstāde, jo mēs arī to iekārtojot pārspējām nedaudz paši sevi. Izstādes scenogrāfija bija tiešām tāds neredzēts projekts, tas, ko jūs redzat mediatoriem pie kājām, ir tāds smalks kristālu, tāds stiklu klājums, ko sadarbībā ar priekuļu bloku mēs varējām īstenot. Un izstāde bija veltīta zinātniskajai fantastikai mākslā, un Zane arī par to vēlāk nedaudz vairāk pastāstīs. Nu, lūk, un te jūs redzat mediatorus, un nedaudz par tiem arī mēģināšu pastāstīt jums. Mediātora galvenā funkcija tieši tā ir vienkārši jūs sagaidīt izstādē un
un aicināt uz dialogu, uz sarunu. Un arī zinot to mūsdienu steidzīgo cilvēku un to, cik mēs vispār laika varam veltīt mākslas izstādēm, mēs tiešām tajās ieskrienam, ātri visu apskatam un skrienam ārā uz savu nākamo tikšanos. Un arī bieži vien mums pat nav laika lasīt tos īpaši sagatavotos aprakstus un tos uztvert. Tādēļ liels plus, manuprāt, izstādēs ir tiešām, ka mēs varam satikt cilvēku, dzīvu cilvēku, kurš ātri mums veido šos tiltus uz mākslas darbiem. Un bieži vien tiešām ir tā, ka tās zināšanas ir mūsos pašos, bet vienkārši tas mākslas darbs kalpo par tādu kā nu, klikšķi, lai mēs sāktu domāt par kādu lielāku, globālāku jautājumu. Un mākslas vēstnesis tādēļ arī ir izstādē. Un jā, sākām 17. Gadā šo programmu. Un pirmā izstāde, kurā mēs to īstenojām, bija izstāde Nacionālajā mākslas muzejā, kas saucās Tev pienākuši 1243 ziņas, jeb dzīve pirms interneta. Un tā bija ļoti īpaša izstāde, jo tajā es pati arī strādāju kā izstādes koordinators, bija jāsazinās ar vairāk kā 60 mākslas institūcijām, galerijām, muzejiem visā pasaulē, lai deponētu šos mākslas darbus. Tur bija gan video darbi, sākot no 60. Gadiem, gan dažādi arhīva materiāli, ar ko arī laikmatīgā māksla ir interesanti, ka mēdī un šis te vispār pielietoto mēdīju un tehniku veids ir visdažādākais. Un tā starpdisciplinaritāte šajā izstādē tiešām bija redzama savā pilnā krāšņumā, cik daudzveidīgi mēs varam tikt uzrunāti. Un jā, mākslas vēstnešiem šīs bija arī tādas ugunskristības, kā par šiem daudzajiem stāstiem, tātad vairāk kā 60 stāstiem runāt ar apmeklētājiem. Un te arī esmu nedaudz ieskicējis, kā mākslas mediācija ir radusies, un tā ir, protams, mēs jau zinām, ka mediācija ir jēdziens, ko izmanto gan jurisprudencē, gan biznesā. Un citās jomās arī psiholoģijā. Un tā nozīme ir tieši tā, ka mediātors ir tas, kurš atrodas starp mākslas darbu vai starp izstādi un apmeklētāju. Un pirms mākslas mediācija vispār sākās pasaulē, tad solīti atpakaļ, protams, šo funkciju pilda kurators arī dzen ar to, ka viņš nevis mākslinieks ir tas, kurš nosaka to, ko mēs redzēsim muzejā, kad mēs to apmeklēsim, piemēram, ja izstāde ir muzejā. Un jā, tā izcelsme ir izsakojot jau sākot no 19. Gadsimta, kad parādās tie mākslas dīleri, kuri mākslu sāk pārdot vai kad mākslā ir jāsasniedz savs skatītājs vai īpašnieks. Un mediātoru loma tādā ziņā sasaucas ar šo, ka mediātors arī sasniedz to apmeklētāju, un viņam nav varbūt jāpārdod, kā mēs varbūt gluži nesakam par mākslas mediātoriem, bet viņam ir jāieinteresē šajā mākslas darbā. Un varbūt, ja tu esi atnācis uz izstādi pavisam skeptisks, ka laikmetīgā māksla galīgi nav priekš tevis, tad mākslas mediātoriem pateicoties, mēs saprotam, lūk, šeit ir tāds pats cilvēks, un varbūt, kurš nav mākslas profesionāls tāpat kā es, un es ar viņu varu vienkāršā valodā saprast, par ko tas viss ir, un ka laikmatīgā māksla patiesībā var uzrunāt arī mani, cilvēku, kas ar mākslu nav saistīts, un manuprāt, tas ir tas lielākais ieguvums. Jā, un kā mākslas mediācija strādā? Kā jau minēju, tas ir dialogs. Pamatā mēs mēģinām, lai tas būtu dialogs. Protams, ir situācijas, kad uz izstādi nāk grupas, un tad mediātoram
nākas pildīt šo grupas vadītāju funkciju, kas ir grūtāk, protams, arī man tagad ir grūtāk ar jums būt dialogā, jo jūs vairāk klausaties un man vairāk ir šī runāšanas daļa. Bet es, protams, ja mēs būtu telpā, es mēģinātu, veidojot acu kontaktu ar katru no jums, kaut kā, veidot šo dialogu arī, ja mēs būtu grupā. Nu, lūk, un man liekas, tas lielākais izaicinājums arī pašiem mediatoriem, tā sarunas uzsākšana, tas bija, man liekas, pats grūtākais, kā tu vispār izkāpi no savas tās komforta zonas, jo būtībā tev nepārtraukti ir jāuzsāk saruna ar nepazīstamajiem cilvēkiem. Un tas nav vienkārši. Un par to es viņus arī abrīnoju, ka viņiem katram tagad ir tā sava tehnika, kā to ledu atkausēt un pēc iespējas ātrāk, lai cilvēks nenovēršās, lai viņš tiešām iegūst to bonusu punktu no tā, ka viņš ir atnācis uz to izstādi un arī saticis to mākslu un izdarījis to caur mākslas mediatoru. Jā, un ko es vienmēr uzsveru, un arī tagad, kad mums bija jaunais mediatoru iesaukums pirms gada, daudzi mākslas mediatori domā, ka ir nepieciešams mākslas zinātnieka prasmes un kaut kādas plašas zināšanas mākslas vēsturē. Protams, tas ir brīnišķīgi, ja tādas ir, bet realitātē galvenais šajā te mākslas mediatora darbā tomēr ir tas, ka vairāk tā ir komunikācija, vairāk tā ir spēja vienkārši ieinteresēt. Dažreiz pietiek ar to, ka mediators sagatavo atsevišķus tādus pats izdomā, kuri fakti aizved uz kādu stāstu un to arī izmanto par to āķi savā darbā. Nu, lūk, tā kā es vienmēr saku, ka mediatoriem nav jāzina viss, un arī tad, kad nāk mākslas profesionāļi uz mākslas izstādēm un satiek mediatorus, arī tad nevajag arī to no mediatoriem prasīt. Nu, tā nav viņu funkcija zināt visu un izstāstīt visu par darbiem. Lūk, un kā jums šķiet, kāpēc mākslas mediācija ir nepieciešama? Es kaut kā veidojot šo prezentāciju arī mēģināju kaut kā uzsvērt to, kas ir svarīgs mākslas mediatoru darbā. Tas ir šis te atbruņojošais jautājums, un tādēļ es arī prezentāciju mēģināju būvēt no jautājumiem. Tā kā es viņus uzdevu gan sev, gan es viņus uzdodu arī jums. Tā kā, un te arī ir tāda daži mani secinājumi, kāpēc mākslas mediācija ir nepieciešama, jo mēs tiešām uzsākām to kā tādu pilotu projektu 17. Gadā, bet sapratām, ka bez tās mēs ļoti daudz zaudējam, un vēl līdz šim mēs neesam, mums nav, man liekas, bijusi tāda izstāde, kur mēs esam, nu, jo vienmēr ir jāpiesaista finansējums, lai būtu mediatoriem ko samaksāt, bet līdz šim mēs tiešām vienmēr esam atraduši veidu, kā mediatoriem būt, un vienmēr kaut kā viņi arī ir bijuši mūsu izstādēs šajos gados. Un jā, manuprāt, lielākais pluss ir tas, ka tas kaut kā pietuvina laikmetīgo mākslu skatītājiem, un es vienmēr arī uzsveru to, ka nu, tas ir īpaši svarīga situācijā, kad laikmetīgā māksla nav pašsaprotama, un Latvijā tā nav pašsaprotama lieta, un par to ir jārunā, un par to ir jārunā muzejos, un par to ir jārunā, cik vien plaši ir iespējams, jo tā ir māksla, kas atspoguļo mūsdienu sabiedrību un mūsu pašus, un ne tikai šeit Latvijā, bet arī citās valstīs, un rosina empātiju kaut vai, jā, par, ja mēs esam iekļāvuši kādā no savām izstādēm mākslas darbus, kas varbūt runā par to pašu šobrīd aktuālo kara darbību vai mieru pasaulē, tad jā, tas ir veids, kā mēs uzrunājam cilvēkus domāt par šīm tēmām. Un jā, mediators ir tas, kurš mēģina uzrunāt katru izstādes skatītāju, un ir tas cilvēks, kas tā kā uzjundī mūsos šo te domu pavadienu un mudina to skatīt un analizēt un interesēties par to.
Un jā, mēs arī esam pandēmijas laikā domājuši, nu, ko mēs darītu, ja nebūtu iespējama šī dzīvā saruna, un kādas būtu tās ierīces, vai mums būtu mākslas mediācija Zoomā, vai tiešām, vai to ir iespējams aizvietot ar telefonu sarunu vai robotu. Nē, mēs tomēr uzskatām, ka dzīva saruna nespēja aizvietot neko, un lai kā mēs censtos arī domāt par to, lai mūsu izstādes ir iekļaujošas un būtu šie te audio apraksti un teksti detalizēti par katru darbu. Jā, nekas tomēr nespēja aizstāt šo te satikšanos ar dzīvu cilvēku, un tāpēc arī mākslas mediācija ir nepieciešama. Un te jūs redzat mūsu mediātors īpašā mākslas mediācijai veltītā vasaras skolā, kas norisinājās Kuldīgā pagājušā gada vasarā, kur redzams, mēs veselu nedēļu pavadījām visi kopā un strādājām un mācījāmies un apguvām dažādas prasmes, kas mums būs nepieciešamas tieši šajā Annas Priedoles darbā, par ko vēlāk izstāstīs Aija Kaula, mūsu mediātori. Tā ir izstāde, ko gatavojam pašlaik. Un, jā, un patiesībā, jā, šī vasaras skola noteikti atklāja to, ka mākslas mediātoriem darbs grupā bija izaicinājums, un arī man mācīšanās kopā ar mākslas mediātoriem ir izaicinājums. Arī man profesionāli tā ir tāda pieredze, ko man nav devis nekas cits manā dzīvē, jo tā ir tāda nepārtraukta izglītošanās, jo mākslas mediātora programma ir šī izglītības programma, kur mēs mācamies gan viens no otra, gan no kuratoriem, gan no māksliniekiem. Un man kā projekta vadītājai grūtākais laikam ir tas, jā, lai nepārtraukti noturētu šo cilvēku interesi. Protams, ir jādomā par finansiālo pusi, jāraksta projekti, lai būtu nauda katrā izstādē nodrošināt mediātorus. Un arī, lai būtu nauda mediātoru apmācībām un šīm regulārajām tikšanās reizēm, kas arī mums visvairāk dod un kas stiprina šo te mākslas mediātoru komandu. Un jā, bet pirmām kārtām, protams, manuprāt, mākslas vēstnešiem jārēķinās ar to, ka tas ir darbs pašam ar sevi. Ja tu vēlies būt mākslas mediātors, tev ir jābūt arī gatavam nepārtraukt pašam izglītoties, meklēt informāciju par māksliniekiem, par to, kas notiek mākslā un kādi ir tie laikmetīgās mākslas izpausmes veidi. Tomēr ir jābūt tai interesei par to. Un te ir arī jātāds atkāpi mazliet par to, ka mākslas mediācija ir valsts, protams, kas to skatās arī izglītības programmās, augstākās izglītības programmās, citviet pasaulē mākslas mediācija, protams, apgūst, bet tā nav oficiāla mākslas izglītības programma, tā ir neformālā izglītība, un arī neformālās izglītības metodas tiek pielietotas, apmācot mediātorus. Un te arī ir tā kā pretruna ar šobrīd esošo izglītības modeli, ka mediācija nespēja efektīvi darboties tādā modelī, kur darbojas tā neapšaubāmā informācijas devēja un nekritiskā saņēmēja princips. Nu, didaktikai šeit nav vietas mākslas mediācijā. Te ir tiešām vairāk tāda diplomātija, un arī, ja tu izstādē satiec tādu kritiskāku, varbūt noskaņotu cilvēku, tev ir jāprot viņš tādā miermīlīgā veidā noskaņot uz pretējo un tomēr atrast tie patīkamie punkti arī mākslas darbos vai izstādēs, kas cilvēkos ir izraisījuši neizpratni vai varbūt šoku, kā mēs zinām arī ar nesenajiem notikumiem ar Brektas murāli. Tā kā es domāju, jā, tas komunikācijas aspekts vispār, kurā konfliktā, man liekas, vislabākais risinājums ir tā dzīvā saruna, kas arī visu atrisina.
Jā, un te es mazliet gribu pastāstīt, kā var kļūt par mākslas mediātoru. Mākslas centrā esam divreiz izsludinājuši uzsaukumu. Pirmo reizi mēs arī pašiem tas bija kaut kāds tāds pilnīgs jaunums, un 17. Gadā bija tikai vēlēšanās, ka mēs to vēlamies ieviest. Mēs gribam šo sarunu biedrus, un tieši arī gatavojām izstādi par laiku pirms interneta. Tāpēc mūsu puses tikai bija priekšnoteikums, ka mēs vēlamies dažādu vecumu grupu cilvēkus, nu tā apmēram 10 cilvēkus vecuma posmā no 17 līdz 29, un tad tā arī tālāk, līdz pat pensionāru vecumam. Tā kā tā arī mēs darījām, mums bija ļoti tāda dažāda tā grupa, arī pieņēmām šajā grupā meiteni ar redzes traucējumiem, kas ir mūsu mediātoru grupā joprojām, lai maksimāli būtu dažāda grupa. Jāsaka gan, ka to dažādību ir bijis ļoti grūti noturēt, jo katra izstāde mums ir pilnīgi dažāda un ir dažādi izaicinājumi. Un visgrūtāk ir bijis noturēt jauniešus pie šīs programmas, tieši dēļ tā, ka viņu dzīvē viss ir tāds visvairāk mainīgais, un aptuveni pēc pusgadu jauniešiem ir pilnībā dzīve pagriezusies pa 180 grādiem. Tāpēc šobrīd nu, tāds vidējais vecums mūsu mediātoru programmai ir, manuprāt, starp 30 un 60. Nu tā. Tā kā, manuprāt, jā, lai kļūtu par mediātoru, ir vienkārši jābūt šeit ļoti lielai atvērtībai gan pret dažādo, gan pret dažādajiem stāstiem, gan jābūt atvērtam, jā, uz šo te vēl, jābūt vēlmei pašam mācīties un daudz ko apgūt. Un gatavojoties izstādēm, jārēķinās ar to, ka tas darbs būs intensīvāks, un gandrīz visiem mūsu mediātoriem arī ir patstāvīgas darba vietas, un tas sanāk tā kā hobijs viņiem. Un gatavojoties izstādēm ir tādas regulāras tikšanās, mēs atjaunojam, ir dažādas apmācības, gan ar māksliniekiem strādājam kopā, gan ar kuratoriem. Vēdām ekskursijās, runājam par šiem darbiem, analizējam varbūt kaut kādus tādus grūtākus darbus, kā pastāstīt. Nu, ļoti dažādi, jo katram mediātoram uz to izstādes sākuma brīdi, kad viņš sāka tajā strādāt, jau ir jābūt jau skaidram plānam, kā viņš darbosies, kas būs viņa stiprās puses, kas būs viņas, teiksim, izvēlētās saliņas, jeb mākslas darbi, par kuriem viņš runās, un par kuriem varbūt viņš nejūtās tik stiprs, viņš arī drīkst nerunāt un ļaut apmeklētājiem pašam meklēt risinājumus un atklāt šos darbus. Jā, tā kā ir tāds jāizstrādā individuālās darbības plāns, kā es to dēvēju. Un līdz šim mums tiešām bijis ļoti plašs tāds apmācību cikls. Varbūt pēdējā gadā ir bijis tāds plašāks, jo mēs piesaistījām Eiropas fondu līdzekļus, lai mediātoru programmu paceltu tādā lielākā līmenī, un bija iespēja arī piesaistīt starptautiskus lektorus apmācībām. Un jā, nu pamatā tās lekcijas, ko mediātori atzīst, kas ir bijušas visvērtīgākās un kuras varētu visu laiku būt, ir par šo te komunikāciju, kā uzsākt sarunu, kā sarunāties ar cilvēkiem, publiskās runas prakse, arī dažādi veidi, kā risināt konfliktus, kā uzturēt drošu dialogu. Un jā, viss par un ap sarunāšanos, tāpēc pēdējā projektā arī mūsu partneri bija saruna festivāls Lampa, nē, bet fonds atvērtai sabiedrībai dots, ar kur kopā mēs arī šīs lekcijas izstrādājām un izdomājām, kas mediātoriem varētu būt vērtīgākais runājot par mākslu.
Jā, protams, arī esam apguvuši lekcijas par laikmatīgo mākslu un tās vēsturī. Arī esam bijuši Nacionālā mākslas muzeja krātuvēs un esam apguvuši trimdas mākslas vēsturī. Visu, kas ir bijis ciešāk saistīts ar mūsu izstādēm. Un, tad arī ņemot vērā to, ka mākslas mediātori arī mēdz asistēt māksliniekiem, un vēl viens projekts, ko uzsākām 18. Gadā, bija saistīts ar mākslinieku viesošanos skolās visā Latvijā. Tad mākslas mediātori brauca māksliniekiem līdzi un arī stāstīja skolēniem par laikmatīgo mākslu. Tad mēs arī esam apguvuši šo te darbu, kā strādāt ar pusaudžu un jauniešu auditoriju. Tas ir arī vēl viens tāds izaicinājums. Ne visi, protams, mediātori ir ar mieru un jūt sevi šo aicinājumu strādāt ar bērniem un jauniešiem, bet tiem, kuriem ir šī vēlme, tad tie arī brauc uz skolām. Jo savā ziņā tā jau arī ir, ka tie mediātori, kas strādā programmā no 17. Gada, es jau viņus uztveru un arī saucu par nu, laikmatīgās mākslas ekspertiem būtībā, jo tas izstāžu daudzums, nu, kuras viņi padziļināti ir apguvuši pēdējos gados, man liekas, ka tiešām viņus padara par savas jomas ekspertiem. Nu jau, lai gan sakam, ka mākslas mediātori ir, nav eksperti mākslas jomā, bet ir tiešām ļoti dažādi. Un tās ekspertīzes jomas, kurās mākslas mediātori savukārt ir stipri profesionāli, ir liels pluss un papildinājums, tad, kad viņi strādā ar tādiem mākslas darbiem un tādām izstādēm, kas varbūt skar pašu mediātoru profesijas. Tā kā mums, piemēram, šeit Aija Kaula mums ir ķīmiķa. Pēc izglītības arī viņa var pastāstīt, kad ir bijušas situācijas, kad ķīmijas zināšanas ir noderējušas arī laikmatīgās mākslas izstādē. Nu, lūk, tā kā, jā, arī esam strādājuši ar dažādiem lektoriem, kas ir mums palīdzējuši attīstīt šīs stāstu stāstīšana metodas un arī ar kopienu teātra režisoriem Edgars Niklasons, Ieva Niedre mums ir bijuši lektori, kas veido teātra izrādes ar neprofesionāliem aktieriem. Nu, līdzīgi esam arī viņus aicinājuši dalīties savā pieredzē, kā mākslas mediātors var izmantot tās metodas, ko izmanto režisors, jo savā ziņā mēs arī varam pārnest šos metodas arī uz mākslas mediāciju un darbu ar cilvēkiem noteikti. Jā, un protams, arī bijušas lekcijas par to, kā muzeji pasaulē mainās, kas ir tās lielākās izmaiņas, kas šobrīd muzejos notiek, un tās pamatā ir saistītas tieši ar auditorijas piesaisti un ar izglītības programmām. Un, manuprāt, nu, neviens jau progresīvs pasaules muzejs nevar sevi iedomāties bez šiem te ļoti, ļoti labi apmācītajiem profesionālajiem izglītības darba speciālistiem, kas arī ir tie, kas sagaida muzejā un pastāsta par ekspozīcijām. Nu, lūk, tā kā mākslas mediātoru loma, manuprāt, ne tikai laikmatīgās mākslas izstādēs, bet vispār muzejos pasaulē kopumā ir, nu tā ir, manuprāt, jā, muzeju tagadne un nākotne, tā kā tas darbs ar auditorijām ir ļoti, ļoti svarīgs. Jā, un tad kā tāds jaunums, ko mēs sākām pagājuši, kad mākslas mediātoriem bija iekļaujošu lekciju ciklus par to, kā strādāt ar cilvēkiem, kuriem ir īpašas vajadzības. Tas arī nāca kā tāds papildus apmācības, kā strādāt ar cilvēkiem, kuriem ir dzirdes, redzes, kustība un garīgās attīstības traucējumi. Un jā, tā kā tas bija tādas īpašas apmācības, kas, manuprāt, deva ļoti daudz mums visiem arī tādu pilnīgi citu skatpunktu uz to, kā mēs skatāmies uz mākslas izstādi, kam ir jābūt mākslas izstādē, lai tā būtu elementāri pieejama tā kā pilnīgi ikvienam, un kā mums būt pēc iespējas atvērtākiem un iekļaujošiem
arī kā kultūras institūcijai. Lūk, un te ir tāds neliels kopsavilkums par to, kur mākslas mediācija var piedzīvot. Mums tāds, kā laikmetīgās mākslas centram noteikti tāds lielākais paraugs ir mākslas bienāle, ne, bet, nu jā, bienāle manifesta, kas ir tāds liels laikmetīgās mākslas pasākums, kas notiek ik pēc 2 gadiem un dažādās vietās pasaulē. Tā kā katru reizi viņi pārceļas uz citu pilsētu. Viņi nav tā kā mums ir survival kits, kurš katru gadu pārceļas uz citu, uz citām telpām, uz citu vietu pilsētā, bet viņu gadījumā viņi izvēlas pilsētu, un tad šos mākslas mediātors paņem no vietējo iedzīvotāju vidus, un tādējādi jau sasniedzot šos pilsētas iedzīvotājus un izglītojot. Un viņi arī strādā pie tā, viņi rada dažādus palīglīdzekļus, kā mākslas mediāciju apgūt. Un Latvijā jūs varat kaut vai rīt jau doties uz Latvijas Nacionālā mākslas muzeja, kur arī esam bijuši mēs ar mākslas mediatoriem. Un tur infocentrā nopērkot biļeti, jūs varat palūgt arī tādas īpašas mediācijas kartītes, kuras jums palīdzēs šos te mākslas mediācijas principus atklāt arī individuālā muzeja apmeklējumā. Jūs viņus varat izmantot gan patstāvīgajā ekspozīcijā, gan, es domāju, droši doties uz lejasstāvu, kur šobrīd ir brīnišķīgi izstādi par tekstu Latvijas mākslā, un skatīties, kā māksla runā ar jums, izmantojot šīs mediācijas metodas. Man pašai tas bija liels atklājums, ka būtībā nav vajadzīgs pat mākslas mediātors, bet gribas to mākslas mediāciju piedzīvot un gribas to dialogu ar mākslas darbiem piedzīvot, tad šāda veida kartītes lieliski sniedz iespēju to piedzīvot. Jā. Tad, protams, arī starptautiskā bienāle Riboka, kas notiek Latvijā, arī to, arī tā piedāvā mākslas mediāciju, un arī mūsu mākslas mediātori bija strādāja šajā pirmajā bienālē, un, protams, mūsu izstādes. Un te es arī jums iesaku metodi, kas ir nesaistīti ar šīm kartiņām, bet ja jūs vēlaties izmēģināt mākslas mediāciju, arī pat īstenībā neejot uz mākslas izstādi, jūs to varat pamēģināt vienkārši atrodot internetā kādu mākslas darbu attēlu un, piemēram, izmēģināt šādu nelielu eksperimentu. Teiksim, ja jūs dodaties uz muzeju, jūs pirms tam noskaņojieties šim gājienam, padomājot par kādu jautājumu, kas jums neliek šonadēļ mieru vai nomāc. Un pieļauju, ka ļoti daudziem tā būs šī neskaidrības sajūta, kas saistīta ar notikumiem Ukrainā. Tā varētu būt viena no tēmām. Un ja esat vienatnē, jūs vienkārši izpildat šo trīs soļu jautājumus. Jūs uzdodat sev jautājumu, kas norisinās šajā attēlā, tad pavērojot to ilgāk, jūs vērojat un skatieties, kas ir tas, kas par to liecina, ko jūs redzat šajā attēlā. Un tad, kad jau jūs vēl ilgāk mazliet par to esat domājis un skatījies šo mākslas darbu, tad jautājiet sev, ko jūs vēl varat šajā attēlā ieraudzīt. Un to jūs varat darīt gan ar savu līdzinācēju, uz muzeja līdzinācēju vai vienatnē, bet šī saucās angliski, tā saucās tāda visual thinking strategies, ja vizuālās domāšanas metode, kas ir tāds viegla metode, kā paskatīties uz mākslas darbu dziļāk, patiesībā uz jebkuru attēlu dziļāk. Un jā. Un man personīgi liekas, ka sarunas veidā to var vairāk lietas varbūt atklāt, bet tikpat labi to var izdarīt rakstiski, vai tikpat labi to var izdarīt arī vienkārši pārdomājot, dziļi pārdomājot mākslas darbu. Nu, lūk, tā kā
Tas bija īsumā no viss no manis, un tālāk es došu vārdu tad, mūsu mākslas mediatoriem Zanei, pēc tam būs Marijona. Es ceru, ka Marijona arī mums ir pievienojusies. Ir pievienojusies, jā. Sveiki! Arī es esmu piedalījusies, nu, izmēģināju šo metodu, ko Māri tikko, par ko Māri tikko stāstīja, un, un man par, nu, tādu, kaut gan es esmu mediātori, nu, jau pāris gadus, man arī bija tāds, nu, tāds pārsteigums īstenībā, ka es tiešām šādā veidā caur mākslu spēju atbildēt uz to savu problēmu jautājumu, kas man tajā brīdī bija prātā visaktuālākais. Nu, lūk, es mazdrusciņu šodien pastāstīšu par savu pieredzi mediācijā. Es kļuvu par mākslu mediātori 2018. Gadā. Es biju viena no tām, ko pieņēma, nu, kas šeit tā kā kļuvu par mediātoru tādā netajos iesaukumos. Un tas notika pēc tam, kad es biju brīvprātīgā vienā no survival kit izstādēm. Nu, tas mans iemesls, kāpēc es gribēju kļūt par mediātoru, man īstenībā bija divi svarīgi, tādi lielākie, svarīgākie iemesli. Viens no tiem bija tāds, ka es gribēju, nu, tā kā atjaunot saikni ar laikmetīgo mākslu Latvijā, jo es kādu laiku biju dzīvojusi Āzijā un, nu, nebiju tādā ciešā saiknē. Man īstenībā mana izglītība ir mākslas pedagoģijā. Es šobrīd strādāju par muzeja pedagoģi, tā ka īstenībā tas darbs ar skolēniem ir tāda pazīstama lieta. Bet, nu, man gribējās tieši to saikni atjaunot ar tām mākslas aktualitātēm Latvijā. Un tā otrs lielais iemesls, kāpēc gribēju kļūt par mediātoru, bija tāds, ka es vēlējos kļūt labāka sarunā ar svešiniekiem. Tas, ko Māri jau akcentēja, tā viena no grūtākajām lietām man ir... Tas sagādā diezgan lielu stresu, un es gribēju sev izaicināt šo stresu pārvarēt un iemācīties veidus, kā es varu uzrunāt svešiniekus. Un īstenībā izstādēs katru reizi, katrā izstādē, katru dienu, tas ir citas nu, katrā izstādē ir jāpiemeklē īstās metodas, jo dažreiz strādā viena metoda labāk, dažreiz cita, dažreiz ir... Dažreiz ir kaut kādi mākslas darbi, kuri mani uzrunā vairāk, un tad es mēģinu šos cilvēkus ieinteresēt tieši tajā mākslas darbā sākumā, un tad mēs tālāk attīstam to sarunu. Nu, lūk, vēl viena lieta, ko es daru kā mediātors, ir, ko mēs visi daram kā mediātori. Mēs esam dažreiz... asistenti. Māri jau minēja, un šī asistēšana notiek dažādos veidos. Piemēram, pagājušajā gadā es asistēju mākslas terapijas nodarbībās, kas arī notika Survival Kit festivāla ietveros, Survival Kit tajos norises vietās. Vēl es esmu asistējusi arī māksliniekiem skolās, un šogad, pagājušajā gadā augustā, man bija tā iespēja arī izmēģināt asistēt māksliniekiem darbnīcās Valmieras teātra festivālā, kas bija ļoti jauki un par spīti visiem nu, tādiem ierobežojumiem darbnīcas notika. Un šajās darbnīcās mēs asistējam gan tādā veidā, ka mēs pastāstam par laikmetīgo mākslu, iepazīstam dalībniekus, gan arī palīdzam par praktiskām lietām, dažreiz ar varbūt kādam dalībniekam tik galā ar kādu uzdevumu, vai mēģinam viņus, nu kā mākslas mediatori, mēģinam viņiem palīdzēt atrast kaut kādu to pieturas punktu vai saikni ar to virzību kaut kādā radošajā savā domāšanā vai darbošanās. Nu, lūk, tā lieta, kas man ļoti patīk, esot par mākslas mediātoru visā šajās te procesā, ir tāda, ko Māra arī jau iepriekš minēja, ka māksla nepaģērē tādas, īpaši laikmetīgā māksla nepaģērē pareizās atbildes.
Un ka laikmatīgā māksla ir atvērta interpretācijām. Laikmatīgā māksla ļoti bieži ir daudzslāņaina, un mākslas darbā var atrast kaut kādu nu, to virzību katrs savu. Māra, var paslēgt uz nākamo slaidu? Nu, lūk, es īsumā pastāstīšu par izstādi nenorunātās tikšanās, un pēc tam mēs drusku parunāsim vairāk par vienu mākslas darbu. Šī izstāde norisinās Arsenālā 2019. Gada nogalē un 2020. Gada sākumā, un šī izstāde man ir palikusi atmiņā ļoti spilgti vairāk iemeslu dēļ. Viens no tiem arī ir tā izstādes arhitektūra ļoti īpašā ar tādu tā kā mēnes vai Marsa ainavu. Tā bija ļoti interesanti tur bija strādāt, tur bija arī savi izaicinājumi. Bet šī izstāde īstenībā, es neesmu tāds zinātniskās fantastikas fans, bet šī izstāde īstenībā mani iepazīstināja ar šo tēmu. Un izstādē bija izstādīti gan darbi no latviešu mākslinieku darbi no 20. Gadsimta otras puses, gan arī laikmatīgās mākslas darbi no Latvijas mākslinieku un arī starptautisko mākslinieku darbi. Nu, lūk, pārslēgsim Māra lūdzu nākamo slaidu. Man, ka šajā izstādē bija iespēja arī asistēt māksliniecei, vienai māksliniecei, kur piedalījās šajā izstādē. Tā bija zviedru māksliniece Ilva Westerlund, un es toreiz piedalījos viņas darbnīcā bērniem un jauniešiem. Viņa pārstāvēja, viņa šajā izstādē bija izveidojusi tādu mākslas darbu, kurš ir uzzīmēts pa taisno uz Arsenāla sienas ar ogli. Un tagad es mazdrusiņi gribētu aicināt jūs mēģināt mazdrusiņi iesaistīties. Es gribētu, lai jūs nu, papētat šo mākslas darbu un uzrakstat čatā, ko jūs tur redzat, kas ir tas, ko jūs tur ieraugat. Ja ir kāds drosminieks, es varu arī pateikt mums visiem skaļi, bet ja nav neviens tāds drosminieks, tad lūdzu ierakstiet čatā. Ko jūs šeit ieraugat? Kas ir tas, kas jums, ko jūs redzat, pēc kāds jums izskatās, varbūt ir kādas asociācijas? Skatīšos čatā. Šeit mums kāds raksta, ka tā ir pilsēta. Tur ir pilsēta, jā. Gaidīsim vēl kādas variantus. Kādas ir asociācijas vai ko cilvēki ierauga šajā mākslas darbā? Atomelektrostacija. Raksta Māra. Vai būs vēl kādi? Smags darbs izaugsme. Putni virs cilvēku rosīšanās. Iekarošana. Aktuālā tēma. Ko pārējie ieraug šajā mākslas darbā? Meklēšana. Gaidīšu vēl kādus variantus. Rusciņ. Ko jūs vēl šeit ieraugat vai ar ko kādas asociācijas jums ir? Labi, laikam vairs nebūs varianta, bet mums jau šeit ir tātad pilsēta, atomelektrostacija, smags darbs, putni virs cilvēku rosīšanās, iekarošana, meklēšana, ko iegūst no zemes. Jā. Un tā jau ir parādās gan tās cilvēku dažādās interpretācijas par vienu tēmu un par vienu mākslas darbu, gan arī kaut kādas tādi asociāciju vai kādu tēmu aizmetņi, par ko tad var sākt tālāk attīstīt sarunu. Es gan to šodien nedarīšu, jo mums ir diezgan ierobežots laiks un arī formāts varbūt no tas izdevīgākais. Bet nu, šajā mākslas darbā tās tēmas, ko Ilva Westerlund ir apskatījusi, ir ļoti daudzslāņainas. Tā bija ir gan par Baltijas jūras piesārņošanu, gan arī par to, kā zeme un daba pārņem kaut kādas
pamestās tādas infrastruktūras, gan arī par nu, tādā komiksu veidā. Nu, lūk, tas arī ir viss, ko es jums gribēju šodien izstāstīt. Man neliels tāds vingrinājums. Un tad es dodu vārdu tālāk, kurš ir Māra. Marijona. Jā, labvakar. Es ceru, ka var dzirdēt labi. Es sākumā kaut kādas minūtītes, 3-4 aizkavējos, jo tieši tajā brīdī internets atteicās, nu, par katru cenu man ļaut pieslēgties. Bet visu es esmu dzirdējis un labvakar, prieks būt kopā ar jums. Un man īstenībā jāsaka, ka mans stāsts nonākšanu mākslas mediātoru programmā ir ļoti līdzīgs kā Zanei, jo es biju bijusi 2 gadus brīvprātīgā Latvijas laikmetīgā mākslas centrā izstādēs festivālos, pareizāk sakot, Survival Kit, kas notika bijušajā Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātē. Un pēc tam arī Rīgas cirkā, kas šobrīd piedzīvo lielus remontdarbus. Un esot brīvprātīgā, es kaut kā automātiski laikam saugu ar to mediātora dabu, jo brīvprātīgā funkcijas varbūt vairāk ir būt izstādē, uzraudzīt mākslas darbus, lai darbi ir drošībā arī pēc festivāla. Bet kaut kā automātiski tu nonāc arī tajā komunikācijas funkcijā, ka cilvēks nāk, viņš paskatās tos darbus, tu skaties, lai ar viņiem viss ir kārtībā, un automātiski ieslēdz arī tā vēlme aprunāties un pastāstīt, kas tad ir tas, ko jūs šeit redzat, un cilvēki uzdod jautājumus. Nu tā, un tad pēc darba tajos 2 festivālos nonācu arī mediātoru lomā, kur principā diezgan organiski sanāk to komunikācijas lomu arī turpināt tieši tāpat izstādē, par kuru Zane tikko stāstīja, un festivālā Survival Kit, un tāpat ir bijušas lekcijas skolās, tiesa gan vēl pirms pandēmijas programmas skolas Soma ietvaros kopā ar māksliniekiem, Valmieras vasaras teātra festivāla, tā kā ir ļoti, ļoti daudz skaistu un brīnišķīgu atmiņu. Jā, par festivālu Survival Kit vairāk runājot, ieskicējuši tādas būtiskākās lietas, ko izcēla tieši pēdējais festivāls, un pēc tam es arī gribētu pieskarties mazliet vairāk vienam darbam, kas mani personīgi ļoti uzrunāja, un te nu sasaucas tas, ko Māra sākumā minēja, ka reizēm mēs arī nevaram izvairīties un nolikt malā tās pieredzes, tās izglītības, ar kurām mēs nākam visā iekšā kā mediātori, jo mana pirmā izglītība ir saistīta ar dabas zinātnēm, es studēju bioloģiju, un tad nu līdz ar to kaut kādi jautājumi, kas skar šo par un ap man, automātiski kaut kā iekšēji nostrādā. Bet ja par festivālu Survival Kit 12, tas cipars 12 jau pasaka priekšā, ka festivāls norisinājās 12. Reizi, un ja mēs tulkojam no angļu valodas to nosaukumu Survival Kit, izdzīvošanas komplekts, stāsts par to, kā laikmetīgā māksla apdzīvo tukšas, reizēm pamestas ēkas, kurās nekas nenorisinās, un kā mēs mākslu varam tajā visā ienest iekšā, lai runātu nu, gan par to, ka mums vispār ir šādas tukšas mājas, kurās nekas nenotiek un par kurām neviens neuzņemas atbildību, bet lai arī runātu par to, kā māksla var apdzīvot dažādas telpas. Tā ka tas princips vienmēr ir saglabājies nemainīgs. Es jau pieminēju gan bijušo bioloģijas fakultāti, Kronvalda bulvārī, gan Rīgas cirka ēku, tāpat festivāls ir bijis bijušajās fizikas, matemātikas un optometrijas fakultātes telpās un citviet. Un katru gadu festivālam ir arī centrālā tēma, ir savi kuratori un tātad norises vietas. Un pēdējam festivālam, kas norisinājās pagājušā gada rudens mēnešos, septembrī un oktobrī, tā centrālā tēma bija sabiedrības izdzīvošanas un novecošanās jautājumi un visplašākajā aspektā. Tāpēc šeit es zemāk arī esmu norādījis tos jautājumus, kurus uzdeva gan festivāla kuratori, gan kurus mēs arī uzdevām kā mediātori, par kuriem mēs aicinājām domāt cilvēkus, gan par sabiedrības novecošanos un par diskrimināciju, kas sabiedrībā var pastāvēt gan pēc vecuma pazīmēm, gan arī pēc diskriminācijas pieņemot kādu cilvēku darbā un arī ņemot vērā to, ka tagad vispār pasaulē vēl joprojām mēs dzīvojam arī COVID-19 pandēmijas laikos.
kā, piemēram, viena paudze atstāja nākamajai kaut kādas sekas, un šīs sekas varbūt saistītas gan ar parādu klimatā, par to, ka klimats ir piesārņots, un katrai nākamajai paudzei ir tas kaut kā jāsagremo un jātiek ar to galā, bet šīs sekas ir saistītas arī ar ekonomiku, politiku, jā, ko mēs droši vien atkal varam redzēt šobrīd, vai ne, ja mēs atsaucamies uz Ukrainā notiekošo konfliktu. Kā mums vispār pamazām pieņem to, ka mēs varbūt kā cilvēku suga izzūdam un varbūt ar laiku, par ko arī šobrīd aizvien vairāk tiek runāts, mums būs jāapdzīvo kaut kādas citas planētas, tāpēc tas, par ko pirms brīža runāja Zane, Mars un cita planēta, un to, kā civilizācija nonāks tur, patiesībā šobrīd jau zinātnieki saka, ka tā vairs nav zinātniskā fantastika, tā ir realitāte, un nākamajām paudzēm būs jārisina šie jautājumi, jo uz Zemes mēs vairs tik labi nespēsim dzīvot. Nu, tāpat, protams, arī kā mēs varam raudzīties uz sabiedrības nošķiršanu, ņemot vērā to, ka mums tik ļoti ienāka digitalizācija, ar ko varbūt vecākās paudzes tik ļoti nevar labi sadzīvot, bailes no nāves un, jā, visbeidzot arī novecošana kā sievietei. Šajā festivālā ļoti tika arī daudz runāts par sievietes novecošanos, arī par seksualitātes novecošanos un kā to galu galā pieņemt. Un novecošanās, protams, arī kā bērnam, kā partnerim un kā māksliniekam. Tie bija tādi daži būtiskākie jautājumi, un kas ir ļoti interesanti, ka pēdējam festivālam, atšķirībā no daudziem iepriekšējiem, tās norises vietas bija daudzas. Un te es arī tās visas esmu uzskaitījis, tie bija daudzu rakstnieku un mākslinieku memoriāliem muzeji, kur daudzi no viņiem ir arī dzīvojuši. Akurātera, Barona muzejs, Raiņu un Aspazīs māja, Rozentāla un Blaumeņa muzejs, Andrejs Supīti, Sojārs Vācietis, tad arī abi mākslinieki, Romāns Suta un Aleksandra Beļcova, arī Eduarda Smiļģa teātra muzejs un viesnīca Neiburgs. Tā kā ļoti, ļoti plaši pēdējais festivāls apdzīvoja daudzus muzejus, kuros iespējams liela daļa publikas nemaz tā nebija paviesojusies pirms šis festivāls notika. Tā kā tā arī bija ļoti, ļoti liela vērtība. Un to pašu droši vien var teikt arī par iepriekšējām festivāla norises vietām, ka, piemēram, tad, kad festivāls norisinājās Rīgas cirkā, tā bija arī unikāla iespēja ieraudzīt cirka telpas, kas gadiem ilgi nebija skatāmas, vai aiziet paskatīties fakultātes, universitātes telpas, kur, nu, daudz cilvēku, protams, varbūt nekad nav mācījušies. Nu tā, tad mēs, Māriņ, varam pāriet pie nākamā attēla, slaida, un tādā improvizētā veidā es arī mēģināšu tādu mediāciju veikt mūsu attālinātajā versijā, un tas viss, ko es šobrīd jums pasaku, jā, tas bija viens no darbiem pēdējā festivālā Survival Kit 12, kura autoras ir Dagna Jakubovska un Joanna Gavrovska-Kula, un šis darbs saucas Nākotnes maize. Un te es arī gribētu lūgt, es ļoti priecāšos, ja jūs ieslēdzat mikrofonu un esat dzirdami audio variantā, bet ja kautrēties, jūs varat uzrakstīt, ko jūs šeit redzat. Protams, jūs šeit redzat ļoti daudz, ko te ir ļoti daudz viskaut kas, bet kā jums liekas, kas tas ir? Un varbūt jums arī nāk prātā, kur mēs to redzam no visām daudzajām festivāla norises vietām? Vai jums nāk prātā? Tā kā brīvais mikrofons varbūt īsa brīdi. Jums runājot vai uzrakstot. Pasakošu līdz arī tam, ko jūs ierakstīsiet mūsu čatiņā. Man ļoti patīk pēdējais Sarmītas komentārs, kas gan sasaucas ar Zanes rādīto darbu, ka tā ir dzīve. Jā, šeit mēs noteikti arī varētu teikt, ka tā ir dzīve, vēl jo vairāk, bet tad es varbūt jautāšu precīzāk, kas ir tās daudzās lietas, ko jūs tur redzat uz galda, te varbūt jums darba nosaukums palīdz nākotnes maize, un vai tam ir arī kaut kāda saistība ar tām telpām, viduslaiku aptieka, o, cik brīnišķīgi, jā. Ļoti interesanta interpretācija, jā, bet tā arī varētu likties, tur daudzi trauki atgādina tādas ķīmijas kolbas, kur varbūt kaut kādas vielas sajauca, jā, gaišas telpas, ēdienas, jā, protams, protams, Nākotnes maize galu galā,
Varbūt nāk arī prātā, kur tas ir, tā neatpazīstu vietu rakstā, Anita tomēr negribas iedomāties nākotni bez īstas kafijas smaržas. O, jā, Anita, es jums pilnībā piekrītu, es esmu kafijas fans, man šobrīd pie galda ir kafija, es esmu kafijomāns, ko man pārmet daudzi cilvēki. Jā, vai būs mums vēl kāds komentārs? Neviens nemāk vairs uzcept maizi. Jā, es arī nemāku. Tās izskatās pēc vēla brokastā viesnīca, pansija. Jā. Es te, man ir skatos rakstīts Anna, te lesmu Larisa Rožnova. Te man ir kaut kā tā. Vēlēs brokastis. Vēlēs brokastis. Aha, jā. Paldies jums par visām piedāvātajām versijām. Jā, ēdienas brokastis. Tas viss, protams, atsaucas uz šo darbu un zīmīgi, ka arī Anita iezīmēja to komentāru, ka negribas iedomātoties nākotni bez īstas kafijas smaržas. Jā, lielā mērā tas patiesībā arī sasaucas ar to, ko tā idejas kienas mākslinieces. Par vietu runājot, pačukstēšu priekšā, ka tā ir Raiņa un Aspazīs māja, tas ir baznīcas ielā, vieta, kur viņi arī ir dzīvojuši, tā kā, ja jūs skatāties uz šo attēlu, tad pa kreisi, kur tādas baltu durvju mala ir redzama, jūs varat simboliski iztēloties, ka tur ir bijusi Aspazīs istaba, kur viņa ir kaut ko jau rakstījusi, čaukstinājusi papīrus, un tad savukārt pa labajā pusē Raiņa istaba, bet... Nākotnes maize, jā, lielā mērā te arī darba nosaukums jau pasaka priekšā, varbūt tāpēc man šis darbs ir tik tūs sirdī, ņemot vērā arī manas bioloģijas studijas, jo tas viens no akcentiem, kas ir ienes šajā darbā, ir par to, kā pasaule mainās un kā pasaules izmaiņu dēļ mainās un mainīsies arī pārtika, jo nu jau mēs visu laiku tagad lasām un dzirdām par lietām, kas nav normālas, bet kas kļūst par mūsu dzīves normu, piemēram, dažādi plūdi un vidējās gaisa temperatūras pieaugums. Tāpat mēs daudz vairāk pērkam un patērējam lietu nekā agrāk, un bieži vien šīs lietas mums nav nemaz vajadzīgas, un tā visa rezultātā, protams, mainās vide un mainās klimats, un... Jā, okeānos ūdens līmenis ceļas un ledāji kūst un vēl, protams, būtiskā lieta, uz ko mēs šovakar daudzreiz atsaucamies, ka pieaug jau arī konflikti cilvēku starpā un tas viss nenoliedzami ietekmē to, cik cilvēkiem ir pieejama pārtika. Nu lūk, un tāpēc mākslinieces ir piedāvājušas savu viduslaiku aptieku, savas vēlās brokastis. Viņas runā par to, ka ar laiku, jā, mums būs varbūt iespējams savās brokastīs jāliek tādi augi, tādi ēdieni, ko mēs šobrīd tik intensīvi vēl nepatērējam, bet tieši visu pārmaiņu, klimata pārmaiņu, konfliktu dēļ mēs daudz patērēsim tādus augus, kuri visos šajos vaiprāt apstākļos spēs izdzīvot. Un, piemēram, starp tām visām daudzajām lietām, ko jūs redzat uz galda, tur ir arī pieminēta kvinoja un tefs, tādi augi, kas ir šobrīd ar pilnīgi zelta statusu jau iemantojuši, jo tos cilvēki sāk daudz patērēt tieši klimata pārmaiņu dēļ. Nu, un kā jums liekas, kas būtu no tādiem Latvijas augiem, ko mēs iespējams nākotnē varētu likt galdā? Kas būtu mūsu Latvijas apstākļos nākotnes maize? Vai ir varbūt kaut kādas versijas? Kaņepes, o! Oh. Jā, kaņepes rulē, noteikti, jā. Pupes un zirņi, jā, pilnīgi noteikti. Tur taču ir tik daudz proteīna avotu, vai ne? Latvāņi, o! Oh. Tur būtu nu, īpaši jāpiedomā par recepti, vai ne? Bet, nu, re, jūs jau paši arī redzat, ka tas, ko varbūt mēs šobrīd saredzam, kā kaut kādu nezāli vai netik vēlamu augu mēs nākotnē patērēsim. Nu, jā, protams, mūsu mīļie kartupeļi, tie varētu iespējams būt arī kastaņi un zīles, tā kā, jā, iespēju ir daudz, jo to visu var samalt miltos un gatavot maizi.
Un droši vien arī varbūt par kādu alternatīvu kafiju mums būs jādomā, jo kafijas plantācijas arī tiek izcirstas un vide mainās, tā kā viss sasaucas. Nu, lūk, tā ir tāda viena ideja, bet, protams, mēs, ka varoties uz šo attēlu, varam arī domāt par to, kā, piemēram, Rainis un Aspazija ieturēja vēlās brokastis, kā viņi varbūt dzēra zāles, esot slimi, kā viņi ieturēja pusdienas sanākot kopā šajā telpā, tā kā laikmatīgā māksla ienāca īstās mājās, tā kā ļoti daudz stāstu šeit apauga apkārt. Nu tā, tas ir no manas puses viss un par nākotnes maizi. Paldies, un tad es nododu stafeti tālāk Aijai. Jā, milzīgs paldies tev, Marijona. Tad mums ir noslēdzošais runātājs mūsu mediātora Aija Kaula. Man šķiet, ka Aija vispār ir no Valmieras. Tikai tev skaņa nav. Tieši tā esmu no Valmieras, beidzu Valmieras toreiz jau. Es varu teikt tā, piebeidzu Valmieras 11 komjauniešu, bet tagadējā laikam tā ir pirmā ģimnāzija. Ko es vēl gribēju teikt? Nu, lūk, es par mākslu esmu ķīmiķe, jā, un pēc tam finansiste, bet par mākslu es interesējusies visu savu mūžu no agras jaunības. Kāpēc? Man ļoti interesē māksla, bet es pati neko nemāku izveidot, un tāpēc man tā interese. Un vēl, nu, es esmu no pirmā iesaukuma, no 2017. Gada, un kas man ļoti patīk? Man patīk, kad visu laiku ir jāmācās un kaut kas jauns jāapgūst. Un tad vēl vienu tādu tēzi es gribētu teikt, kur es patiešā tad sastapusies, nu, ne ar mediatoriem, bet vairāk ar, teiksim, muzeja darbiniekiem, ka tomēr mediators viņam ir jājūt, kad viņam ir jābeidz ar klientu runāt. Jo, nu, mediatoram ir jājūt, lai tas klients būtu interesēts, lai viņam patik, bet lai viņš arī nenogurtu un lai viņš tā kā nejustos neētru un nevarētu pateikt, nē, es vairāk negribu, nu, kā es to varu pateikt, nu, tas arī ir jājūt, tāds aspekts viens. Bet, nu, ko tagad jau kā noslēgumā es jums pastāstīšu pavisam par citām lietām, par savu pieredzi, šovasar Kuldīgā mākslas skolā un pēc tam fonda dots paspārnē Cēsīs lampā savu pieredzi ar Annu Priedoli, mediācijas mākslinieku, jā, jauno mediju mākslinieci un arī pētnieci. Un šis darbs saucās ļoti nopietnē piena dienas grāmatas un debences datu receptes. Tātad tēma ir slimība demence un mākslas darba nu, materiāli ir pārtikas produkti. Tā diezgan neparasti. Un mākslinieci pati saka, ka mums ir ļoti daudz sabiedrībā skolas, kuru mēs mācāmies, kā apieties ar zīdaini, kā audzināt bērnus, diabētā, slimnieku skolas, vēženieku pulciņi, ja, bet nekas nav par demenci. Un demence, lūk, ir tāda slimība, ar ko pasaulē slimo veci cilvēki, seniori, 5 līdz 8% virs 65 gadiem, un tas trakākais ir tas, ka viņa piezogās tā nemanot maz pa mazītēm, kamēr beigās aiziet jau līdz tādai stadijai, kad cilvēks vairs neatpazīst savus bērnus, savus mazbērnus un vairs nevar sevi apkopt. Un tad, nu, lūk, ir tā, kad no sākuma, kamēr tā slimība ir, nu, mazlietiņa sāk progresēt, ja mums tas vecais cilvēks liekas tāds nervos, kreņķīgs un strīdīgs un kašķīgs, un mēs viņu atstājam vienu, un, nu, pēc tam jau mēs esam spiest viņu ielikt pansionātā. Bet, lūk, mākslinieci grib pievērst uzmanību tam, ka, lai gan demences īstie cēloņi vēl, pilnībā nav atklāti un nav arī zāles, ar ko to pilnībā varētu izārstēt, bet ir tā, ka
viņu var aizskavēt, un tāpēc ir jārunā par šo tēmu. Un šajā mākslas darbā ir vairākas tādas šķautnes. Nu, par to pirmo šķautni attēli mums nav, bet mākslas medicīnas muzejā būs piena produkta rūkšanas un novecošanās stadijās. Jā, lūk šeit. Kā tas ir? Jo izrādās, ka demence tā ir smadzeņu degenerācija. Un, lai to uzskatāmāk parādītu, mākslinieci ir izvēlējusies piena produktus, jo, lūk, mēs pārāk daudz lietojam trekmus produktus, un līdz ar to mūsu asinsvadi piesērē ar holesterīnu, un līdz ar to smalkie asinsvadi, kas baro smadzenes un mūsu neironus, tie ir piesērējuši, un neironi mums ir nepabaroti, un līdz ar to viņi nevar darboties, un tas izsauc, lūk, visu šīs smagās problēmas. Nu, lūk, tā ir viena šķautne. Tad šai darbā ir vēl viena šķautne, jo es kā jau es teicu, ka Anna Priedola ir pētniece arī dzen, un viņa šajā izstādē būs izveidojis ļoti lielu tādu grafisku datu ietilpīgu grafiku ar pārtikas produktiem, sākot ar treknu pienu, pāriet uz biezpienu sieriem un sviestu, kur attiecībā pie katram šī produkta būs apraksts par to slimību un cik daudz viņa pasaulē ir izplatīta. Nu, un tagad pāriesim pie pēdējās un interesantākās šķautnes mākslas darbam, kas ir atraktīvi. Šeit jau jūs redzat, ka gan jaunieši ļoti aktīvi iesaistījās Cēsīs šai darbā, un šeit ir arī viens izveidotais mākslas darbs. Jo tagad varbūt varētu to grafiku ar tiem cilindriem. Lūk, šeit ir cilindri. Viņa prezentē tādu, šeit ir salikti pēc mind, tā ir tāda, nu jā, diētas, prāta diēta varētu tulkot. Salikti pārtiks produkti 65-gadīgam cilvēkam nedēļai. Tur vēl tālāk ir, tur ir pilngraudu produkti, daudzkrāsaini dārzeņi, ogas, zaļie lapu salāti, olīveļa, divas teikarotas dienā, sarkanvīns 150 grami dienā, es tos interesantākos nosaucu, vārīt putnu gaļā, pākšaugi, rieksti. Nu, lūk. Un šādā veidā ir salikts tas veselīgais pārtikas gros, un apmeklētājs, kas vēlas interaktīvi piedalīties, viņiem tiek izsniegti šķīvi, un uz tā šķīvja viņi veido šādās attiecībās savu mākslas darbu no uz galda atsevišķi saliktiem pārtikas produktiem. Bet tas nav galvenais, galvenais ir tās sarunas un pieredzes apmaiņa, un ļoti patīkam bija Cēsīs vērot, kā jaunieši stāstī, dalījās pieredzē, stāstī un interesējās, kā tas ir, stāstī par saviem opīšiem un omītēm. Un jā, tā iepriekšējā attēlā tur tā kundze, kas man blakus stāv, tā gan bija tā, kas noliedza, nu, kad nedrīkst tā noliekt piena produkts, ka tas ir mūsu pamats, lūk, šī kundze bija pilnīgi pretējs viedoklis, bet tas nekas, tas viss ir labi. Nu, un tad, kad šie mākslas darbi ir izveidoti, pa starpām komunicējot un daloties pieredzē, tad sāks patīkamais tā šķīvi notiesāšana, vai arī, ja negaršīgs sanācis, tad mēs to tā kā kompostējam. Un pašās beigās arī tiek aicināts katrs dalībnieks, kas to vēlas, atstāt kādu teikumu vai atziņu, ko viņš tā kā ņems vērā, domājot par šīm problēmām. Un tad vēl pēdējā šķautne, ka šādā veidā taisot mākslu, mēs strādājam, teiksim, ar ātri sadalošamies produktiem. Mēs rūpējamies par mūsu zemes nepiesārņošanu, jo produktus mēs vai nu apēdam vai kompostējam. Tā lūk.
Jā, un tad pašās beigās, jā, tad es gribētu aicināt visus uz šo izstādi. Nebūs obligāti visiem tur jāpiedalās savu mākslas darbu veidošanā, varēs arī tikai vērot. Un vēl daudz, ko jau par demenci jūs uzzināsiet, apmeklējot izstādi, jo šeit tais 5 minūtēs, kas man dots, es to arī nevaru izstāstīt, un varbūt arī visiem tas nemaz neinteresē. Nu jā, tātad no 10. marta līdz 10. maijam lūdzu visi uz Rīgu, uz medicīnas muzeju. Jāsaka, ka ne tikai uz šo izstādi, bet muzejs ir ļoti mainījies, ir ļoti interesanti eksponāti, tā kā visi laipni gaidīti. Paldies! Paldies, Aija! Māra, teiksi vēl kādu vārdu? Jā, es gribēju teikt milzīgi paldies visiem, kas pievienojās šodien un visiem mediatoriem. Es zinu, ka te ir arī Vita, kas arī ir mūsu mediatori no Cēsīm. Tā kā priecājos, ka mēs tepat esam piecatā. Un ja ir kādi jautājumi, mēs labprāt atbildētu uz tiem tagad. Arī čatā var rakstīt droši. Kamēr jūs domājat, tikmēr es pavēstīšu nu, tādu vēsti par mūsu nākotnes iecerēm, jo par spīti visam ir īstenībā visu laiku jādomā par nākotni. Un tā viena no tām iecerēm ir, varbūt, ka mūsu pusē, Valmieras bibliotēka, mēs mēģināsim veidot kaut kādas apmācības, bet, nu, protams, kopā ar laikmatīgās mākslas centru, ar viņu atbalstu, ar viņiem cilvēkiem izveidot, varbūt netik ļoti sarežģīt ar vasaras nometni, bet ko var zināt? Ko var zināt? Bet par to ir jādomā, par to ir jādomā, jā. Tā, čatā ir viena vēstulīte, ēdīsim sēkliņas, saka Anna. Nu jā. Jā, labi, tuvojas jau 8. Tuvojas 8 un kāds tad mums tas, nu, tas noslēguma vārdi. Ir dažas lietas, kur mēs klausījāmies, un daļa no mums, mēs bijām uz nenorunātajām tikšanās arsenālā, mēs to piedzīvojām. Nu, tas bija pārsteidzoši, ko mēs tur redzējām. Jā, problēmas ar Zoom kontu. Starp citu ar to Zoom kontu. Dzirdi? Anna, dzirdi? Jeb tas ir tev tikai? Dzirdu. Nē, es zinu, kas, kur man problēma. Zinu, sataisījuši nākamā reize. Ā, tā ir tava problēma. Jā, mana. Nē, bet īstenībā, nu, bišķiņ ir visu laiku traucējumi tā vētra arī mūs. Nē. Tas ir mana problēma. Ā, tā ir tev. Ok, labi. Paldies. Labi. Lūdzu. Tad vēl viena lieta, kas man ienāca prātā, kas klausījos, varbūt, ka vēl kādam, par to zinātnisko fantastiku. Un tas saistās ar to nenorunātajām tikšanās. Un mēs te, Marion, tad teica, jā, Marion teica, ka nu tā, ja tur tā zinātniskā fantastika, lasiet zinātnisko fantastiku, tur ir nākotne pateikta. Nu, kaut vai mēs, piemēram, paskatāmies savā laikā, tā ir tāds ļoti slavens zinātniskās fantastikas literatūras autors Aizeks Azimovs. Tā, aiz Velsa, tūliņ nākošais, nu, lems arī visi tie, bet Aizeks Azimovs, viņš 1972. Gadā uzrakstīja grāmatu, kaut kur gan īsti pie 2,5 simtiem lapas pušu. Trijās daļās viņas ir tāda, nu tādā vienā grāmatā, bet trijās daļās. Un izmantoja Šillera slaveno teicienu. Pret stulbumu paši dievi cīnās veltīgi. Par ko ir runa?
kur mēs esam nonākuši, mēs esam nonākuši šur, un es jums iesaku izlasīt to grāmatu tā, tur patiesi, nu, teiksim, iet cauri, un tu esi revolucionārs, un tu tur daries un ņemies, un beigās tu ieraugi, pret ko tu cīnies, nu, pats pret sevi. Īstenībā baisa grāmata, ļoti interesanti, iesaku jums. Bet par to mediāciju, jā, tad, nu, tā kā noslēgumā, varbūt, ka vēl kādām būs kāda mediācija, nu, tā kā teica Māra, mediācija tā ir diplomātija, un es uzreiz uz to mūsu projektu, kura noslēguma pasākums ir šis, nu, rītdien vēl būs neliels izbraukums, bet teiksim, tā mediācija ir diplomātija, tās ir sarunas, tā mūsu lielā projekta, tā Eiropas izaicinājuma 2021, tā galvenā tēma no Latvijas puses bija sarunas. Atkal jāsaka, bijām domājuši tā kā vieglāk, ja, bet īstenībā nonācām pie secinājuma, ka sarunām ir milzu nozīme. Nu jā, un kā tu Māra arī teica, kas arī visu atrisina, ja, tās sarunas principā. Nu, ja ir sarunu biedri, protams, jā. Jā. Nu, un rītdien mēs dosimies uz to tavu to ieteikto es-teksts, dialogs ar mākslas darbu, īpašās mediācijas kartītes. Vienkārši mēs esam sagatavojušās, abruņojušās līdz zobiem, lai rīt piedzīvotu Rīgu. Un iespējams, ka mēs, nu, vismaz tādi ieceri ir, kad aiziesim līdz Ukrainas vēstniecībai nolikt ziedus. Noteikti. Tā arī izdariet, tur pat vien blakus ir. Jā. Un milzīgs tiešām paldies par šo vakaru.